Tātad šodien mēs runājam par jauniešiem, jauniešu problēmām. Ir sācies septembris, ir sācies skolas laiks, un tāpēc arī tieši šī tēma, jo tāpēc, man liekas, vispār septembri visi vairāk vai mazāk asociē ar skolu, ar skolniekiem, tā, nu tas ir gadiem iegājies, un tāpēc arī šī lekcija. Un otrs iemesls, kāpēc ir šī lekcija, mans pieaugšais dēls, arī šo tēmu ierosinā, viņš teica, ka jūs ļoti maz runājot tieši par jauniešiem, un jaunieši tā kā nesaklaus to, kas viņiem ir aktuāli. Ja? Un tad mēs runājam it kā vispārīgi, kas varētu arī noderēt jauniešiem, bet tomēr, lai viņi varbūt pievērstos, mēs jums uzrunāt arī vecāks, būtu, tāpēc arī lekcija tieši veltīt jauniešiem. Un šodien ir izdalītas trīs galvenās lietas, par kurām mēs runāsim. Tā ir nervu sistēma, nākamā tēma ir āda, tā ir aknes problēma, kas ļoti skar jauniešus, un trešā tēma tā būs sports. Jo, protams, ka fiziskās aktivitātes un sports šodien ir ļoti, ļoti aktuāls. Kāpēc tiek izdalīts pirmais un galvenais centrālā nervu sistēma? Tāpēc, kad jauniešiem sākoties skolai, ļoti būtiski palielinās psihoemocionālā slodze, pieaug stress, pieaug viņu slodze. Un centrālā nervu sistēma, kā mēs zinām, atbild patiesībā par visām pārējām sistēmām, visiem pārējiem orgāniem. Un tā ir palēdēja mehānisms jebkurai slimībai, jebkurai problēmai jauniešiem. Un kāpēc arī tieši mēs runājam par jauniešiem? Tāpēc, kad man šiet, un es arī pat esmu ar to saskārusies, kad kaut kā jauniešu tieši stress, psihoemocionālā slodze, dažkārt netiek novērtēta, viņai netiek pievērsta atbilstoša uzmanība. Par to it kā tiek runāts, bet tiek manā uzturē tomēr maz runāts, un varbūt šodien būs arī nedaudz cits skatījums, ja tieši attiecībā pret nervu sistēmu. Ir tāda lieta jauniešiem ļoti izplatīta lieta kā vegetodistonija, kas ir tagad ir ļoti populāra saslimšana. Viņa, protams, ir arī cilvēkiem vecākā gada gājumā, bet tieši tas viss vairāk vai mazāk sākās skolas gados ar skolas problēmām. Un otra lieta ir ļoti lielā slodze mācībās, un arī bieži vien daudziem bērniem ir grūtības. Ir reāls grūtības mācībās, spēja koncentrēt uzmanību, un tāpēc arī par šīm te lietām parunāt. Kāpēc arī es vēlējos par šīm lietām runāt? Jo tāpēc, kad es pēc izglītības esmu pediatrs, un man ir divi dēli, viens jau ir ļoti pieaugušos gados, un es saskāros ar tādu lietu kā veģetodistonija. Es izgāju šai problēmai cauri. Tas bija diezgan sarežģīts periods, kas arī no manis prasīja diezgan lielu nervu slodzi. Un otram bērnam es būtu vēlējusies labākas sekmes mācībās. Diezgan lielas problēmas ar koncentrēšanos, ar atmiņu, un tā kā man nācās pašai arī strādāt šajos divos virzienos. Es tajā laikā izmantoju savas zināšanas kā pediatra, gan arī griezos pie ārstiem, pie neonatologiem, viņus griezties. Mana pieredze ir tāda, ka tas, ko man ieteica, bija diezgan neiedarbīgs. Un otra lieta, tas, ko man ieteica, bija, teiksim, pie veģetodistonijas, ir uzsākt lietot antidepresantus. Antidepresantus skolniekam. Par cik man pašai ir medicīnas aizklītība, es saprotu to, ka tas ir tikai uz brīdi simptomu noņemšana, bet tas nav risinājums. Tā ir, principā, smadzeņa šūnu daļai bojā eja, un ilgtermiņā tur nebūs nekāds risinājums, un es arī atteicos no šīta ceļa. Tad vēl šodien ir diezgan populāri apmeklēt psihologus. Ja?
Tad, ja ir problēmas, ir grūtības skolā, mācībās ir problēmas, bērns nekoncentrējās, ir uzbudināts, ir dažādi trauksmes stāvokļi. Jā. Ot, tas ceļš, kur cilvēki iet, tas ir pie psihologa. Jā. Daļēji es to uzskatu, ka tas ir pareizi, bet es tomēr gribētu šobrīd šai problēmai, šim te koncentrēšanās grūtības, mācību grūtības, neadekvātumam, bieži vien trauksmē, sliktam miegam, tāpat šiem stresiem veģetodistonijai tomēr nedaudz citu skatījumu no nutricioloģijas viedokļa, mazliet paskatīties savādāk, jo smadzenes strādā ar ķīmisku vielu, caur ķīmisku vielu palīdzību, tā ir vesela bioķīmiskā laboratorija, fiziskās smadzenes, uz kur iedarbojas daudz un dažādas ķīmiskas vielas, gan arī impulsu pārvada notiek ar ķīmisku vielu palīdzību, gan arī tieši uz smadzenēm iedarbojas ļoti daudz ārēju faktoru, arī tieši ķīmisku vielu. Un pirmais, ko es gribētu šīm sakarībā, mēs runāsim šodien pārsvarā par centrālo nervu sistēmu. Runāsim par centrālo nervu sistēmu. Centrālā nervu sistēma, kā piedarās galvas muguras smadzenēs, ir arī periferā nervu sistēma, kas ir orgāni inervācijas, un veģetatīvā nervu sistēma, kas savukārt dalās parasimpātiskajā un simpātiskajā nervu sistēmā, un kas nosaka asins spiedienu, žultspūšu darbību, zarnu traktu darbību. Tā ir sistēma, kuru mēs nu, šietam nekontrolējam. Tātad, no kā sastāv centrālā nervu sistēma un galvas smadzenes. Tātad no divām slodzēm, kas ir savā starpā savienots. Bet mēs runāsim par sīkāko vienību, par neironu. Uzzīmēšu šo te neironu, galvas smadzeņu šūnu. Šeit ir kodols. Vienkārši pēc tam jūs arī tā kā sapratīsiet, kāpēc tā ir. No viņa atiet dendrīts. Dendrīts. Kur informācija iet uz šūnā, uz šūnu, tas ir par uz otrā, mums ir nozēšanais, nozēšanais, no. Kā ir, ekoma. O, es maz neredzēju. Informācija tātad uz šūnu. Un aksons, kas ir garākais, jā. Informācija no šūnas, jā. Tātad šādā veidā ir būvēts galvas smadzenes, un tad viņi sastāv no neironiem, no šūnas. Un neironi savā starpā sazinās, jā, šeit es uzzīmēju, jā. Šūnas nav savstarpējas savienības, viņas sazinās ar ar to saucamo neiromediatoru starpnicību. Ja? Jūs ir dzirdējuši tādu lietu kā neiromediatori. Tie ir, tas ir serotonīns, tas ir adrenalīns, noradrenalīns, acetilholīns. Ja? Tās ir vielas, kas nosaka impulsu pārvadi šūnās. Un tās jau, tātad šie neiromediatori ļauj šūnām sazināties, savstarpēji sazināties. Un to trūkums vai atkal pārmērīgs daudzums var izraisīt dažādus garastāvokļu traucējumus. Tātad dažādus garastāvokļu traucējumus. Piemēram, serotonīns nodrošinās labsajūtu, ja, mieru, bet savukārt adrenalīns nodrošinās uzbudinājumu procesus un trauks. Ja, tātad šis te neiromediatori. Tā kā mēs redzam, ka smadzeņu šūnas ir vesela bioķīmiskā laboratorija. Un vēl impulsu pārvedu notiek, ja, kāpēc es arī uzzīmēju šos te. Šūnām ir tāds mielīna apvalks. Ja, mēs bieži vien runājam par lecitīnu un pieminam mielīna apvalku. Un tātad sazināšanās. Informācija iet tā kā par šo te apvalku, un no šī apvalka veseluma būs atkarīgs no tā, kā tiek pārvadītas reakcijas, piemēram, reakcijas ātrums, spēja koncentrēties, atmiņa. Ja šis apvalks nav vesels, tad impulss nevar pāriet pietiekoši pilnvērtīgi,
un līdz ar to arī smadzenes nespēs nodrošināt pilnvērtīgu darbu. Ja? Tātad vesels dzīves organisms, kuram ir tātad bioķīmija, kurai ir kaut kas nepieciešams. Un par to, kas ir nepieciešams, arī tagad runāsim. Kāpēc tad ir šīs te problēmas ar centrālo nervu sistēmu, kāpēc ir šie te trauksmes stāvokļi, kāpēc ir koncentrēšanās atmiņas, grūtības, depresijas, ja, dažādi citādāki neiroloģiskie traucējumi. Tāpēc, kad izjauta šī te bioķīmija. Un kas izjauta šo te bioķīmiju? Tas ir hronisks intoksikācijas stāvoklis. Kā tas ir jāsaprot? Tātad šis te hroniskais intoksikācijas stāvoklis mūsu smadzenes, tātad jums ir jautrumītis? Tātad šis te hroniskais intoksikācijas stāvoklis izjauc šo te smadzeņu bioķīmiju. Un mēs pat par to neaizdomājamies. Ja? Mēs meklējam palīdzību no malas, kā es teicu, mēs ejam pie psihologiem, ja? Mēs meklējam dažādas nomienošas zālītes, ja? Labākajā gadījumā. Bet tad, ja ir izjauta šī bioķīmija, ja? Tātad viss pilnvērtīgi nefunkcionēs. Ko nozīmē hroniskas intoksikācijas stāvoklis? Šodien bērniem, jauniešiem, protams, tas būs arī pieaugušiem cilvēkiem. Pirmām kārtām tas ir uzturs un dzērieni. Jā, šobrīd uzturs ir satur ārkārtīgi daudz cukurs. Tā ir galvenā inda smadzenēm. Nākamais ir satur to saucamo nātriju glutamātu, kas arī ir neirotoksisks. Ja, tie ir visi cīsiņi, gaļas, desas, ja, arī kečupi ir milzīga virkne produktu. Tie ir divi galvenie produkti, par kuriem es šobrīd runāju, ne produkti, bet vielas, kas tiek pievienotas. Ja. Bet ir vesela virkne dažādu ķīmisku savienojumu, kas tiek pievienoti klāt mūsu pārtikai. Un, diemžēl, bērni, jaunieši ir tieši šīs te neveselīgās pārtikas lielākie patērētāji. Jo, ja mēs pieaugšie cenšamies, mēs apzināmies. Mēs tiešām apzināmies, nu, ne visi, bet daudz cilvēki apzinās to, ka viņi lieto ķīmisku pārtiku, cenšās, lai viņi būtu pēc iespējas veselīgāk. Tad bērniem šis te apziņas līmenis un arī zināšanas pietrūkst. Un tieši viņi ir tie, kas lieto čipsus, krekerus, cīsiņus ar lielu prieku, ja? Tad visādas pārslas, batoniņus. Ja? Ja dažreiz es paskatos, ko bērni pusdienas laikā ieskrienot veikalā pēc skolas bērni, tad tās ir tīrās šausmas. Ja? Un, protams, tas viss ir ārkārtīgi arī cukurots. Un šie te produkti ir neirotoksiski. Dzēriens, kuru bērni lieto, ir ar ārkārtīgi augstu cukuru patēriņu. Es nerunāju par to, par visām tām ķīmiskām vielām, kas vēl paralēli tiek pievienotas. Ja, šiem te dzērieniem krāsvielas, ja ķīmiskās vielas, kas ir neirotoksiski. Ko dara šie te produkti? Viņi izraisa organismu saskāpšanu. Tad, ja organisms saskāpst, tad līdz ar to asins kļūst biezas. Un viņas nespēja nodrošināt mikrocirkulāciju galvas smadzenēs. Viņas nespēja nodrošināt visus šos veselīgos procesus. Un notiek galvas smadzenēs, notiek absolūtais haoss. Ja? Viņas ir uzbudināts, pārzbudināts, un tātad šo te nervu šūnu saziņa nevar notikt normāli. Nākamais, kas ir, ja mēs runājam par dzērieniem, mēs runājam par vielām, bērni praktiski nelieto ūdeni. Ja? Viņiem nav iemācīta šī te ūdens lietošanas kultūra, jo tas ir vienīgais veids, kas spēj no šīm te skābēm attīrīt viņas smadzenes. Jo jāatcerās, ka smadzenēs 90% ir ūdens, un tātad no šīs te ūdens kvalitātes būs arī atkarīga smadzeņu, bērnu smadzeņu, arī, protams, pieaugušo funkcionēšanas, pilnvērtīga funkcionēšanās spēja, pilnvērtīga saziņa tātad starp šiem te neironiem, jā, lai notika nervu impulsu pārvada. Šajā toksiskajā vidē nekas nevar notikt. Tad, ja mēs runājam,
kas vēl rada milzīgu smadzeņu intoksikāciju, tas ir hronisks stress, kurā atrodas bērni. Ja stress viņiem tiek radīts skolā, diemžēl, bet arī mājas bieži vien nav tā vide, kurā viņi jūtās labi, pilnvērtīgi, kuru viņi tiek pieņemti, saprasti. Bērniem tiek izvirzītas prasības, ja, bieži vien vecāku ambīcijas, savstarpējie strīdi, un bērniem ir ļoti paaugstināts kortizola līmenis, tas ir stresa hormons, kas atkal jau rada šo te saskāpšanu, un šo te, tas ir neiromediātors, un viņš rada tātad šo te impulsu pārvadi jau tādā stresēnā veidā, arī trauksme galvas smadzenēs. Ja. Tātad nākamais, kas rada šo te hronisku intoksikācijas stāvokli smadzenēs. Tie, protams, es šobrīd nerunāšu par narkotiskām vielām, jā, smēķēšanu un alkoholu, bet tie ir medikamenti. Paracetamola grupas, pretsāpu līdzekļi ir viena no neirotoksiskākajiem līdzekļiem, jā, teiksim, galvas sāpes. Tas ir diezgan populāri arī jauniešiem, teiksim, ibumetīns, jā, teiksim, tādas vielas, paracetamols. Tas ir tās vienkāršākās, ja kaut kāds galvas sāpes, kaut kāds saaugstēšanās, klasiskais produkts, jā, viņš ir ārkārtīgi neirotoksisks, jā, produkts. Vispār par tām galvas sāpēm pieredze man ir bejā, jo nāk jaunieši un es viņam prasu, kaut kas tur sāp, nu galva nesāp, viņš saka, o, nu kam tu galva nesāp? Kam tu galva nesāp? 18 gados. Ja? Es saku, man nesāp, viņa tā, jums nesāp galva? Es saku, nē, viņa tā, nekad? Es saku, nē, viņi brīnās, jo visiem jauniešiem sāpu ar galvu. Diemžēl, nu, diemžēl, jā, jo tā ir tā hroniskā intoksikācija pratiesībā galvas organismu un pirmām kartām galvas smadzenes, jo galvas smadzenes ir visjūtīgākās, jā, pret visiem šiem te toksīniem, kur ir organismā uzkrājušies, jā, galvas smadzenes ir visjūtīgākās, jā, viņas būs pirmās, kas rēģies. Jo viņām ir vajadzīgs skābeklis, kurš nenonāk, jā, ja šīs te ir intoksikācija un biezās asins, jā, izteikti skābekļa trūkums būs galvas smadzenēs, jā. Nākamais ir tāda lieta kā parazīti. Jā, parazīti. Jo parazīti, mums mēs parasti asociējamies ar to, ka, piemēram, kaut vai tās pašas cēvis, ka viņas dzīvo zemi traktā, pie viņu attīstības migrācijas cikls iet arī caur galvas smadzenēm. Ir arī cita veida parazīti, cito megalovīrus, toksoplazmos, kas dzīvo galvas smadzenēs, herpes vīrus. Epilepsija ir pierādīts, ka arī epilepsijas lēkmes iemesls ir toksoplazmos. Ja, jaunieši bērni arī ir ļoti inficēti ar visām šīm te saslimšanām, ja, jo par to pat neaizdomājās. Ja. Un tad, ja organismā dzīvo parazīti, tad viņi arī jāatcerās, ka viņi organismā atstāja savus toksiskos dzīvības blakus produktus. Ja? Vienkāršāk sakot, viņi arī čurā un kakao un apēd visu to labāko. Un visi tie viņu tie dzīvības, tie saucamie blakus produkti, viņi arī cirkulē pa organismu. Ja? Viņi ir arī rada šo te intoksikāciju. Un bieži vien tātad arī šī naktīs, teiksim, zobu griešana, šīs te lēkmes, kas cilvēkam uznāk, nervu lēkmes jauniešiem bērniem, šīs te nervu lēkmes, viņām par iemeslu ir arī parazīti, kas dzīvo. Ko patiesībā pat bieži vien, nu, neviens neaizdomājās, jā, arī šīs te galvas sāpes, jā, ko pieminēja, jā, aiziet pie ārsta, neviens īpaši nemeklē parazītus, jā, izrakst vienkārši kaut kādas nomierinošas tabletītes, jā. Bet iemesls ir pavisam cits. Kas vēl tātad pie hroniskas intoksikācijas būs, tātad, kā jau es minēju, arī mikrocirkulācijas traucējumi. Jo, ja ir stress, ja ir paaugstināts šis te kortizola līmenis, tad, tad līdz ar to būs asinsvadu spazmi. Un asins netiks, pateicoties arī šim faktoram, visiem pārējiem ar skābekli. Un smadzenes ir ļoti jūtīgas uz skābekļa trūkumu, viņām visvairāk ir vajadzīgs skābeklis. Ja? Un tieši skābekļa trūkums arī radīs šīs te blakus parādības, arī fizisko aktivitāšu trūkums. Vēl, kas nosaukt pie hroniskās intoksikācijas, tas, protams, mazliet jāsaprot ir savādāk, ir pastāvīgu gadžetu un telefonu lietošanu, kas ir neirotoksiski,
neirotoksiski, tie iznīcina nervu šūnas. Patiesībā ir ļoti, ļoti, ļoti liela problēma, kas iznīcina nervu šūnas. Ja, telefons pie auss, kā mikrovīdumu krāsns. Ja, vinetē laikam ir tie daudz, cik būtiski tas ietekmē galvas smadzenes. Ja, bet par to mēs arī nepiedomājam. Ja nesējam kabatā visur, kur. Un visu šie iemesli rezultātā nervu sistēma nespēja pilnvērtīgi strādāt. Un mēs meklējam tā kā iemeslus kaut kur ārpusē, kā es minēju, ja mēs vienkārši bērni slikti guļ, mēs teiksim kaut kāds nomienošs teijs labākajā gadījumā. Ja viņš slikti mācās, tad ir piracetāms tāda viela. Ja. Es arī lasīju arī par šīm vielām, ka viņas kognitīvās funkcijas, ja uzsvars funkcijas, ilgtermiņā bojā. Viņam ir tikai īslaicīgs efekts. Ja tāpat tās arī tā šita. Ir tāda viela, kas nodrošina smadzeņu varošanu, piracetāms, ja, zāles, jā. Kam viņas izraksta? Viņas izraksta bērniem, kuriem ir mācīšanās grūtības. Smadzeņu satricinājumi, ja, bet kas uzlabo smadzeņu trofiku, ja, bet es arī lasīju, ka šīs zāles iedarbojas tikai uz laiku, un es uzlabo šo trofiku. Ilgtermiņā viņi tieši bojā šīs te smadzeņu funkcijas, ja, nevis uzlabo, bet tieši pretē. Viņas tiek absolūti bojāts, ja. Un tās ir tās lietas, par kurām mēs šobrīd runājam. Ja? Par cik, kā jūs pati minēju, kad man šīs te lietas arī likās, man bija pašai aktuāls un ļoti svarīgs, un vēl aizvien ir lietas, ar kurām es tā kā cīnos, ja? tad kā mēs varam palīdzēt saviem bērniem, kā mēs varam palīdzēt jauniešiem, tad ir šis te svarīgais un būtiskais jautājums, ko tad darīt, kā tieši var vislabāk palīdzēt. Ja? Un man liekas, ka pats pirmais, ko mēs, kā mēs varam palīdzēt, jo mēs runājam arī par mazākiem bērniem, mēs arī pieminējuši produktus, ja? Un mēs runājam par jauniešiem, par skolas vecumu, pirmām kārtām, ja? tā būs psiholoģija. Ja es rakstīšu šeit, mums pirmām kārtām ir psiholoģija. Ko neraksta? Neraksta. Pirmam kārtām ir psiholoģija. Pirmam kārtām psiholoģija. Man liekas, ka ļoti svarīgi, ja pats galvenais, gan mazajiem bērniem, gan lielākiem, gan skolas vecuma bērniem. Pirmam kārtām tas, ko mēs varam darīt, man liekas, ir novērtēt savu bērnu, mīlēt viņu tādu, kāds viņš ir. Pieņemt viņu tāds, kāds viņš ir ar visiem saviem trūkumiem, kas mums šķiet kā trūkumi, jo trūkumi patiesībā nav, bet bieži vien mēs to uzsveram, ja bērns neatbilst kaut kādiem standartiem. Tad, kad bērns ir pieņemts un mīlēts, viņš atrodas šajās mīlestības enerģijās, un viņš nav šajās te baiļu sajūtās, ja, kas viņam ir no kaut kādām neadekvātām prasībām, no kaut kādiem neadekvātiem uzdevumiem, kurus mēs bieži vien uzdodam, ja, jo bērns ir bieži vien tieši mūsu kaut kādas ambīciju un vēlmju izpausmes veids. Man dzīve to arī pašai ir iemācījusi, jā. Jo, teiksim, es, kā jūs minēju, saskāros ar divām lietām, jā. Un pirmais bērns, ja man tāds bija ambīcijas, viņš spēja viņas realizēt, bet savukārt, manuprāt, tas viņam diezgan dārgi maksā, tā bija tā saucamā vidīto distonija, ar ko es arī nespēju tik galā, jo, teiksim, viņš mācījās pietiekoši, nu, kā mēs šodien sakam, prestižā skolā ar attiecīgām prasībām, bet, protams, tas arī darīja savu, paņēma savu, jo stress, tātad šis paaugstinātais kortizola līmenis savukārt izsita no ierindas vispārējās sistēmas un orgānus. Ja? Un nākamais ir arī pieņem to, ka, ja mums kāds nav tik, teiksim, neatbilst mūsu prasībām, ja? Un man liekas, ka bērnam pat svarīgāks justies labi tādam, kā viņš ir. Ja? Un līdz ar to nav šis te paaugstinātais stresa līmenis, neizdalās kortizols. Ja, jo jāsaprot, ka bērnu šobrīd tas, kā bērns jūtās un kā strādā viņa orgānu sistēmas, tā ir arī viņa nākotnes veselība. Tā ir viņa nākotnes veselība. Un tas ir ne tikai šodien. Un tad psiholoģija. Ja? Un centies, protams, atrast viņam adekvātu vidi. Jo arī skola nu, nav tāda medus maize, kā mums gribētos un apkārtējā sabiedrība. Viņa ir tāda, kā viņa ir, bet vismaz mēs paši varam parūpēties.
Nākamais, ja mēs uzreiz, es uzreiz pāriešu arī pie praktiskām lietām. Mums ir tāds brīnišķīgs produkts kā grifoni. Jā, tas ir serotonīna avots. Serotonīns ir miera, laimes un prieka hormons. Jā, grifonija, tas ir tas, nu reiz ir tas, kas man kādreiz bija ļoti nepieciešams, bet par ko es nezināju. Šis ir tas saucamais dabiskais antidepresants, kas rada paaugstina serotonīna līmeni cilvēka organismā. Serotonīna, kas ir tik ļoti svarīgi, lai bērns būtu mierīgs, lai viņam būtu laba sajūta un lai viņš labi justos. Šilta produktu var lietot jauno bērnu dārza vecumu. Šeit nav absolūti nekāda pierašana, absolūti nekāda, bet viņš samazina un noņem trauksmi. Jā, grifonija. Un šeit ir arī B grupas vitamīni, kas būs ļoti, ļoti aktuāli nervu sistēmē. Divas kapsules no rīta, divas kapsules, nu, es domāju, jau tādā lielākā, bišķi tādā, tiešām skolnieku vecumā, divas kapsules pusdienas laikā, brīnišķīgi iedarbīgi, jā, ja ir šis te stress, jā, ja ir šis te kroniskais stress. Nākamais tas otrais ir. Es rakstīšu ūdens. Plus ēdiens. Ēdiens. Tātad, ko jau es minēju, tas ir ūdens. Jā, bērni nedzer ūdeni, viņi nav iemācījušies dzert ūdeni. Viņi nedzer pareizu ūdeni, viņi nedzer vispār ūdeni. Jā? Mēs bērnam labākajā gadījumā, nu es nerunāšu par visiem šiem te dzirstošajiem saldinātajiem dzērieniem, bet arī pat sulas, jā, man bija pat. Pāris dienas atpakaļ sarunu, principā pieaugušs cilvēks bija pārliecināts, ka sulas ir ārkārtīgi laba lieta. Nu, kad sula ir sula un Coca-Cola ir Coca-Cola, jā. Un to, ka šajā sulā ir tieši tikpat daudz cukuru, cik Coca-Cola, jā, tas nevienam pat neienāk prātā. Un tātad šie dzērieni izraisa, kā es minēju, organismu saskāpšu. Tātad arī visu šī sistēma absolūti trauksmu un nemieru. Un nespēja normāli pārvadīt impulsu un sazināties tātad šīm te nervu šūnām. Vienīgais veids, kā mēs varam apgādāt tātad smadzeņu šūnas, kā jūs minēju, 90% ir ūdens. No ūdens kvalitātes būs atkarīgs tā, kā strādās mūsu, ja bērna, ja mūsu galvas smadzenes. Un tātad šis ūdens, viņš ir dzīves ūdens, viņš dos enerģiju, viņš ir negatīvi lādēts. Viņš reāli nonāk šūnā, viņš ir bagātināts ar mikroelementiem, mikro un makroelementiem, kas arī ir svarīgi, jo es arī pēc tam parunāšu par tiem mikro un makroelementiem, kas visvairāk ir nepieciešams nervu sistēmai. Ja? Tātad bez ūdens, ja, sakārtot bērnu nervu sistēmu, nomierināt bērnu sakārtot nav iespējams. Un tātad iemācīsim bērniem dzert ūdeni. Jā, tas man pašai arī bija jāiemācās. Bieži viņi nedzer, tāpēc, ka viņiem negaršo filtrēti ūdeni, viņi nedzer, jo es zinu, ka flora gaiša. Viņi nav, viņiem es pati nevaru iedzert filtrētu, bet tad, kad viņam sataisa dzīvi, viņš labprāt un paši prasa jau ļoti lielu pieredzi, ka bērni tiešām sāk dzert beidzot ūdeni, jo viņiem šitas garšo, viņiem jau tā bioredzinācija darbojas, ja? Viņš jūt, ka šitas ir dzīves un viņam viņš garšo. Bieži vien tāpēc arī nevajadzošai nedot to ūdeni, jo nu, mēs nedodam viņiem īstenībā ūdeni, ja? Jo tas, ko mēs viņiem cenšamies iedot, tas nav ūdens vispār. Ja? Jā, tā tiesa, tas ir tiesa, un manuprāt, arī vēl viena diezgan būtiska lieta ir arī pieredums. Ja? Ja mēs viņiem pērkam un dodam sulas, viņš arī dzers sulas vai kaut kādu citu dzērienu. Ja? Teiksim, man pašai ir tāda pieredze. Kopš es pārtrauktu šādus dzērienus mājās pirkt, alternatīvas nebija, taisnība, un tika dzerts ūdens, vienkārši neradīt, tātad nedot šo te alternatīvu dzert kaut ko citu. Man mazi bēbīši, man mamma stāsta, ka mazi bērniņi, kad redz, ka ir tas korāļu ūdens, viņi vienkārši bērniņš maziņš zidēnis, viņš nemāk runāt, viņš rāda. Ka to ūdeni viņš dzers. Lūk, jā, tāpēc, ka tāpēc tas, kā viņa teica, ka strādā šī te bio rezonance, un tāpēc arī bērns dzer ūdeni. Jā, tātad bez šī ūdens nav nekas, nekā iespējas. Vienu notikumu var izstāstīt, kad jā. Ir. Jā, lai izstāstīt, vienkārši man ir pazīstama viena sieviete,
kura savam bērnam līdz 6 gadu vecumam vispār ūdeni nav devis. Viņš ir pārticis tikai no tējām, sulām, jā, nu, tādiem šķidriem dzērieniem. Vienkārši, es saku, kāpēc, nu, tu nedod vai, nu, viņam negaršo? Viņš saka, jā, negaršo, viņam labāk tādā veidā. Bet es skatos to bērnu, viņš ir lielāks par visiem un arī, nu, platāks par visiem. Jau ar problēmām. Jā, nu, teiksim, ir aptaukošanās problēmas līdz ar to, kad tev nav, teiksim, pietiekoši šķidruma daudzums, tas ir viens, jā, un pareizie tie parametri, lai uz šūnām, no šūnām, jā, tad tev sāk krāties kaut kur taukos, jā, gan toksīni, gan, nu, gan tie paši tauki, jā, un līdz ar to es varu problēmas. Es neteicu, ka viņš tur nav gudrs, jā, bet viņš ir gudrs, paldies Dievam, ka organismā, kad ir, kamēr viņš ir jauns, tur notiek savi procesi, jā, bet priekš nākotnes, tas īstenībā beidīgi, tas ir, var, tiksim, ar cukura diabētu beigties, vai vēl kaut ko. Darbība, jā, noteikti. Jā, tad, tiksim, tā, kad tev ir, tiksim, tas pārējais periods, ja 12 gadi, jā, tur var sākties problēmas. Tāpēc arī dažreiz vajag piefiksēt, paprasīt vecākiem, ko viņi dod, kā dzeramo, kā šķidrumu, vai ūdeni, vai sulas, vai, nu, kompotus, jā. Jo cilvēki nemaz, es pat nevarēju aizdomāties, ka bērniem nedod ūdeni. Jā, un vēl viens tāds moments, kad tad, kad man dzima bērni, tad arī man mācīja, kad ar mātes pienu pietiek, jā. Nu, un ūdens nav jādod, jā. Bet iepriekš, tiksim, mana māma, jā, nu, vienmēr, es vienmēr esmu redzējis, ka arī pudelīte ir ar ūdeni. Jā, un īstenībā, kad es arī novēroju, kad man sākās problēmas bērniem ar ādu, jā, un es pat nevarēju iedomāties, ka tās ir tās problēmas, ja, tāpēc, ka es nedodu ūdeni. Ja, tikai, nu, tā viena gada laikā, ja, kamēr es baroju krūti, ja, visādi ādas izsituma, visādas problēmas ar vēduru, ja. Ūdens ir vienmēr vajadzīgs arī no pašas dzimšanas. Mātes piens ir viens, bet ūdens ir pavisam kaut kas cits. Tā kā bez ūdens jau no pašas dzimšanas, tas ir, teiksim, tāda bāzīte, ja, tomēr nākotnē. Jo tad, kad bērns attīstās, ja, tas ir svarīgi, ko mēs, kā, tiksim, tā struktūra izaug, ja, kā procesi visi notiek, ja, tas viss ir tīri nākotnē. Tas nekas, ka pagaidām viņam ir labi, ja, bet tas vienmēr dod kaut kādus sekas. Jā, paldies, Rita. Ļoti labi piebildi, jā, jo tik tiešām kādreiz pat neienāk prātā, jā, bet tāpēc arī par šo lietu mēs arī runājam, un tāpēc arī viņa ir tiešām tik ļoti aktuāli. Tātad nākamais ir ēdiens. Jā. Lai smadzeņu šūnas, tā kā jau es minēju, kad ēdiens spēj izraisīt arī milzīgu intoksikāciju ar visām tām piedevām, tā ir viena lieta, ja, kuras, diemžēl, tieši viss būtiskāk un visnegatīvāk ietekmē smadzeņu šūnas. Visas krāsvielas, visi konservanti, tātad, kas jau tika pieminēts ūdeni, nu, dzērienos, tas ir cukurs arī ēdienā, brīnišķīgās brokastu pārslas, satura brīnišķīgās brokastu pārslas, viena porcija satura apmēram tik daudz cukuru, cik šokolādes kūkas gabals, jā, tātad. Padomājiet paši, ja, cik ļoti labas ir šīs tē brokastu pārslas, ja mēs pat neiedomājamies, ja, par cukuru daudz un kas tiek uzņemts šādā veidā. Un nākamais, kas ir, kad par to es varbūt parunāšu nedaudz vēlāk, tas ir tas, ka neirons vai arī pilnvērtīgi funkcionēt, viņš ir jāvaro. Ir nepieciešams speciāli šūnu varošana, ja, lai varētu šis te neirons attīstīties, nu, veikt savu darbību ļoti, ļoti pilnvērtīgi. Ja, tad ir, tas būs nepieciešams. Nākamais, trešais. Tātad, ja mēs runājam par šo slikto stāvokli, tad nākamais būs, tātad, jā, mums ar citu arī depresīvu stāvokli bērnam, tā ir organismu saskāpšana. Tā ir totāla organismu saskāpšana, jā, tātad depresīvu stāvokli iemesls ir arī, tad, kad mēs spējam funkcionēt šie neironi, ir saskāpšana. Trešais ir antiparazitārā programma. Trešais, ko mēs varam darīt bērnumā. Ja, tātad, kā jau minēju, uzpudinājumi, trauksmes, zobu griešanas naktī, slikts karstāvoklis, slikts izskats, slikts miegs, tātad var būt par iemeslu
iemesls tam var būt arī šie te parazīti, kur dzīvojas zāņu traktā. Enerģijas zūdums, jā. Pilnīgi nekā. Neadekvāti garstāvokļi, jā. Mēs sakam, mēs meklējam, nezinu ko, mēs meklējam kaut kādu mistisku neiroloģiju. Mēs meklējam, mēs apmeklējam, gribam neirologu, neiropatologu, jā. Bet vienkārši bērns ir jāatīri no parazītiem. Ja? Un otra lieta, tātad mums, tas, ko mēs varam piedāvāt, tas ir melnā riekas lapas, absolūti dabisks produkts, kurš arī organismu sārvinās un nodrošinās ar vitamīniem un minerāliem, melnā riekas lapas, pa vienai trīs reizes. Tas būs arī ķiploks, ja? Pa divām kapsuliņām divas reizes, ja bērnam, pilnīgi droši, nebojājot nekādas organismu sistēmas, ja? Pilnīgi droši. Jā, bet pabarojot organismu, jā, tad jau var pabarot tātad šīm te melnā riekas lapām, ķiploku, mēs varam, mēs tādī pat laikā attīram organismu, jā, tas ir ārkārtīgi būtiski, jā, šī te pretparazitārā programma, tāpat tās arī es paņēmu paldi ar ko, tas mums paņēmu, bet var taču nepaņēmu, Jā, paldies ar ko. Viņam ir dažāds arī pret sēnēm, pret virusiem, jā, kā jau es minēju, jā, herpes vīrus, jā, toksoplazma, citomegalovīrus, jā, kas dzīvo galvas smadzenēs un izraisa arī dažādus neironu darbības traucējumus, jā, kas izpaužās, jā, tajās visās šīs te galvas sāpēs, agresijās, dusmu lēkmēs, kā jau es minēju, toksoplazma ir epilepsijas lēkmes, jā, šeit arī pa vienam trīs reizes, pa vienai kapsulai, jā, pret sēnēm, pret parasiti. Jā, kāpēc arī tas ir vispār tik ārkārtīgi svarīgi, mēs šo tēmu plašāk neskārsim, sakārtot zarnu traktu. Jā, tāpēc, ka serotonīns 80% veidojas zarnu traktā, B grupas vitamīni sintezējās zarnu traktā. Jā, un jā, mums, teiksim, tas viss pietrūkst, tas ir tas, kas nodrošina nervu sistēmas pilnvērtīgu darbību. Mūsu zarnu trakts ir mūsu otrās smadzenes. Ja ir nekārtības zarnu traktā, bieži vien par ko arī pusaudži, jaunieši, pat bērni vecumā par to nerunā, neviens nejautā, kā iziet vēders, kāda ir pašsajūta, kā tur viss tie gremošanas procesi notiek, par to netiek runāts. Ja? Tas vispār, nu es vispār tā ir ļoti liela problēma, ka vecāki par to nerunā, bieži vien nezinu, kā runāt, un ja arī runā, tad nezinu, ko darīt. Ja? Ko darīt, kā darīt, kā palīdzēt risināt šo problēmu, teiksim, aizcietējums, ja? Tāpat vēdera pūšanos, rūkšanos. Nu, ko darīt, nu, papūtīsies un pāries, ja? Bet arī smadziņu darbība, kas zarnu trakts, ja? Viņš arī tīri anatomiska zīmējums ir, ja zarnu trakts izstās tieši tāpat kā smadzenes, ja? Ja ir nekārtība zarnu traktā, tad atkal ir šī te intoksikācija, un galvas smadzenes nevar pilnvērtīgi funkcionēt, nevar neironu veikt savu funkciju. Tā antiparazitārā programma, kas mums ir tālāk. Tātad tas būs kopā plus zarnu trakta attīrīšana. Ja? Šodien mēs plašāk nerunāsim, ir programma Vesels zarnu trakts, kurš šobrīd ir beidzies. Viņš ir ļoti aktuāls, ja? Bet tātad ir sakārtot šīta programma mēnesi, kuru var dot pusaudžiem, kur būs arī iekšā antiparazitārais, būs ūdens, ja? Un var sakārtot šādā veidā savu zarnu traktu. Ceturtais būs atcelt medikamentus. Jā, tātad es jau pieminēju to pašu paracetamolu, jā, kuru nevajadzētu lietot jebkurā brīdī, kad ienāk prātā, jo bieži vien arī tas tiek darīts. Nākamais mēs nodrošinām kustības, jā, tātad fizkultūra. Tātad tieši galvas smadzenes ir ļoti jūtīgs pret mikrocirkulāciju, pret aktivitātēm, pret skābekļu trūkumu. Tieši nodrošinot fizkultūru, nodrošinot, nu, teiksim, tās sportiskas aktivitātes, nodrošinot kustības, nodrošinot uzturēšanos svaigā gaisā, arī tiek uzlabota tātad smadzeņu mikrocirkulācija. Un līdz ar to arī audu apgāde ar barības vielām, bez tā nenotiek apgāde, neironu apgāde, gan
ar barības sielām netiek nodrošināta šūnu barošana, un tas būs ārkārtīgi aktuāli. Īpaši es gribētu pieskarties vēl tādā lietā, jā, pie psiholoģijas, varbūt es nepieminēju, tur pierakstīsim klāt plus režīmus. Jā, tātad pret miega trūkumu, pret atpūtu, pret normālu, tā kā normālu dzīvesveidu, atkal jau smadzeņu šūnas būs visjūtīgākās. Jā, tātad bērnam jānodrošina pilnīgs miegs, jo tikai miegā smadzeņu šūnas atjaunojas. Starp citu, kas attiecās par smadzeņu šūnām, tie visi līdz šim, līdz kādam laikam tika uzskatīts, ka smadzeņu šūnas neatjaunojas. Tagad ir jaunākie pētījumi, kuri ir pierādīts, ka neironi jau smadzeņu šūnas atjaunojas. Tas notiek lēni, šis process notiek, bet šo te neironu atjaunošanās notiek. Un līdz ar to, ja mēs nodrošinām smadzenēm visas nepieciešamās barības vielas, viss to, kas ir nepieciešams, mūsu neironi atjaunojas. Līdz ar to arī atjaunojās mūsu uztveres spējas, koncentrēšanās spējas, mūsu prāta asums, mūsu prāta veselība. Tagad es gribētu mazliet, tagad mēs pāriesim nedaudz pie citas lietas, kā smadzeņu šūnu barošanu. Ja? Tātad, jā, mums ar citu, ja mēs runājam par veģetodistoniju, tad veģetodistonijas iemesli šobrīd uzskata pazeminātu hemoglobīnu līmeni, parazītu invāziju un intoksikācijas stāvokli. Principā veģetodistonija, šis te mistiskais stāvoklis, ar kuru neviens īsti šietam netiek galā, kurš tiek ārstēts visvisādos veidos, bet panākumi nav, principā ir šis te intoksikācijas stāvoklis, plus parazītu invāzija, plus pazeminās hemoglobīnu līmenis. Jā, jo es, protams, man šobrīd ļoti žāl, ka tad man arī nebija šīs te zināšanas, jā. Vienīgais bija tas, ka es zināju pateikt, nē, šiem te antidepresantiem, šiem te vielām, kuras ved uz nekuriem. Es vienkārši apzināju, uz ko viņas dara, un tīri psiholoģiskā līmenī bija tik uz skalā. Bet šobrīd, protams, ja ar savām zināšanām es varu teikt, ja kuram tiekiet galā ar stresu grifonī, dzerat ūdeni, attīraties. Un nākamais, par ko mēs runāsim, nodrošināt mikrocirkulāciju, smadzeņu šūnas ir jābaro. Un ir lietas, kuras ēd smadzeņu šūnas. Tātad šeit arī to uzrakstīsim. Pats pirmais un galvenais, ko šūna ēd, smadzeņu šūna. Tas smadzeņu šūnai ir nepieciešams visvairāk. Pirmais, tās būs aminoskāms. Tātad šie būs tādi produkti, kā mēs pieminēsim, kā šobrīd protīvitī un spirulīna. Jā, šeit paņēmu divus produktus. Kāpēc šīs te, kāpēc vispār aminoskāras? Tāpēc, ka tas ir viss šūnu veidošanās pamats. Ja bērnam ir konstatēti, piemēram, domāšanas traucējumi, uzmanības traucējumi, ja bērnam ir pazeminātas spējas mācībās, ja ir grūtības mācībās, ja, ja viņam ir konstatēti, šobrīd arī bija atnākusi sievieti, ja tātad šie te, bieži vien, nu, šeit bija runa par smagāku, par bērnu cerebrālo triepu, jā, bet ir dažādi posttraumatiski, postdzemdību bojājumi, jā, smadzenēs, jā. Tad smadzeņu šūnas var atjaunot aminoskābes, jā. Mēs piedāvājam protīvtī, vienu tabletu uz 10 kg svaru vienaktī, vai spirulīnu, jā. Smadzeņu šūnas ir jābro. Jā, un tas ir pamatā. Un šeit jau mēs, viens ir to, ko mēs varam darīt papildus, barot smadzeņu šūnas. Un nākamais būs tas, kad ir jānodrošina pilnvērtīgs uzturs bērnam. Sāksim ar to, ka pilnvērtīgs obaltumu vielām bagāts uzturs. Un šeit ir tādas lietas, ka
arī neiromediatori, tie saucamie neiromediatori, arī kas pārur impulsus ir olbaltuma vielas struktūras. Ja? Un tas ļauj neironiem savstarpēji sazināties. Piemēram, serotonīns veidojas no tādas aminoskābes kā triptofāna. Ja? Šeit būs avots, būs tātad grifonī, ja? No triptofāna. Triptofāns, kur būs produktos, banāni, vistas krūtiņi, aknas, tītari, gaļa, lēcas, sēklas. Ja? Tas ir tas veids, kā mēs varam ar ēdienu uzņemt aminoskābes. Ja? Ja mēs nespējam nodrošināt, mēs uzņemam vēl papildus. Ja? Tad ir tāds neiromediators kā dopamīns, kas nodrošina labsajūtu, labsajūtas neiromediators. No viņš šis te tātad ir nepieciešams, tātad arī šeit būs nepieciešams pilnvērtīgs uzturs, jo ja bērnam pietrūk šis te dopamīns, ja, tad viņš veidojās no tādas aminoskābes kā tirozīna. Un tirozīns mums ietilpst mindsetā. No tādas aminoskābe nepieciešams viņas veidošos. Tas ir labsajūtas aminoskābe, ja. Ja cilvēks neseņem ar uzturu šos produktus, tad viņš labsajūtu meklē citur. Citās izklēdē, citos ēdienos, visos cukurotos ēdienos. Un viņš arī šī te aminoskābe stimulē bērnam vēlmi kaut ko sasniegt, vēlmi darīt, ja, vēlmi gūt panākumus. Ja, tāpēc arī tas ir ārkārtīgi svarīga lieta. Ja mēs, es varbūt tās uzreiz jau par to sāku runāt, par to produktu, kas ir mindsets. Mindsets ļoti būtisks ir smadzeņu harmoniskai darbībai. Šeit tad ir šī te aminoskābe tirozīns. Tad ir šī te tāda lieta kā acetil L-karnitīns, kas uzlabo smadzeņu darbību. Asinsrites smadzenēs, vispār smadzeņu darbību, nervu impulsu pārvadi. Kāpēc šī viela ir tik svarīga un ļoti būtiska? Tāpēc, ka viņi ir tādā formā, ka viņi iet cauri hematoencefālē barjerā, smadzeņu barjerā, ja, jo mums smadzenes ir tā saucamā barjera, kura nelaiž cauri smadzenēs nokļūt jebkurām vielām. Ja, un viņi spēj nodrošināt šo te aktivitāti. Un viņi arī vispār uzlabūs garstāvokli. Līdz ar to, par cik piedalās dopamīna sintēzē, uzlabūs intelektu. Šeit ir arī lipolskābe, kas aizsargā smadzeņu šūnas no toksiskām vielām, no dažādām aizkavēno tauku nogulsnešajās un darbojās kā antioksidants. Šeit būs arī reišas sēne, kurai ir arī gan pretaudzēja aktivitāte, gan uzlabo arī skābekļa uzņemšana. Jā, šis te produkts vispār. Ja ir atmiņas grūtības, koncentrēšanās grūtības, mācībās grūtības, ja ir trauksmes stāvokļi, ja viņa palīdz tā kā līdzsvarot nervu sistēmu, regulē miega ritmu, mindsets divas no rīta, divas pusdienas laikā. Arī ietelps B grupas vitamīni. Ja. Tad tas ir par aminoskābēm pirmais un galvenais, kas ir nepieciešams šūnu barošanai. Ja. Otrais. Nākamais, kas mums ir jānodrošina galvas smadzenēm, tas būs taukskaps. Taukskaps. Ja mēs runājam par taukskāpēm, ja tad galvas smadzenēs, galvenā viela, kas ir, noteiksim, tā smadzena viela, viņa ir taukskaps. Ja? Taukskāps, uzreiz varu pateikt, tas gan tāda, gan nav bērnu tēma, bet jauniešu tēma varbūt tā ir. Ja tad spirts saturošu produktu šķīdina. Ja? Šķīdina šīs tas smadzenes un diezgan neatgrieziniski. Ja? No, tad alkohols, mēs runājam par alkoholu. Ja tas ir taukskāps. Pateicoties taukskābēm, mēs varam arī nodrošināt smadzeņu pilnvērtību funkcionēšanu, atjaunošanu. Kā es minēju, ja tad šie te dendrīti no nervu šūnām. Te ir šis te mielīna apaugs un atkarībā no tauku skābju daudzumu un kvalitātes, jo šis mielīna apaugs ir kvalitatīvāks, jo nervu impulsu pārvada būs kvalitatīvāk un līdz ar to arī smadzeņu funkcionēšana būs daudz reižu kvalitatīvāka.
Ja, tātad bērns ātrāk reaģēs, ātrāk domās, ātrāk spēs izdarīt secinājumus, viņam būs labāka atmiņa. Lecitīns, tad taukskābe lecitīns. Tātad lecitīns, taukskābe ir tā, kas ir nepieciešama tam, lai bērns varētu tātad pilnvērtīgi, viņu smadzenes varētu funkcionēt. Protams, arī pieaugšana cilvēkam. Pat līdz 10 kapsulām dienā. Pie smadzeņu bojājumiem, ja ir kaut kādi iedzimti bojājumi, ja, vai posttraumatiski bojājumi, vai vienkārši grūtības ar domāšanas procesiem, tad tas būs lecitīns. Nākošais būs omega. Omega 360. Nākamā taukskābe, kas ir smadzeņu darbībai nepieciešama, tā ir omega 360. Ja, tātad omega 360. Viņa ietilpst neironu šūnu membrānu veido. Ja? Tas nodrošina arī veselu nervu šūnu, arī palīdz pie tās atjaunošanas. Galvenais tātad ir aminoskābe, tātad taukskābes, lecitīns un omega 360. Un nākamais, kas ir nepieciešams nervu sistēmas pilnvērtīgajai funkcionēšanai, tie būs B grupas vitamīni. B grupas vitamīni. Šobrīd B grupas vitamīni ir brīnišķīgā veidā. Testī bija saucās, jā. Man šķiet, šis te produkts mājās ir jāslēpj. Jā, jo tas ir ārkārtīgi garšīgs sūkājums tabletes, jā, kur visu B grupu, kas ir nodrošina nervu sistēmas pilnvērtīgu funkcionēšanu. Jā, tātad testī bija, jā, testī bija un būs. Tagad nākamais, par ko es gribēju pieminēt galvenie minerāli, kuri ir nepieciešami galvas smadzeņu funkcionēšanai. Kalcijs plus magnīs. Kalcijs un magnīs, tie ir absolūti galvenie minerāli. Tie ir minerāli, kuri gan sārminās, un viņi atbild gan par uzbudinājumu, gan par bremzēšanās procesiem galvas smadzenēs. Principā, ja cilvēkam ir miega traucējumi, pirmais ir jāskatās, kāds ir kalcija līmenis. Kalcija līmenis, jā. Bieži vien šis kalcija līmenis ir pazemināts. Un pirms mēs sākam lietot kaut kādas miega zāles, miega tabletes, jā, jāpacer kalcijas plus magnīs. Un plus lecitīns, plus lecitīns. Miegam. Mhm. Plus lecitīns. Jā, tas arī attiecās uz bērniem, jā. Kalcijas, magnīs, jā. Jo atbild par uzbudinājumu bremzēšanu. Aizkaitināmība un slikts miegs, ja bērns ir uzbudināts un aizkaitināts, tad kalcijs. Ļoti svarīgi pastīties, kas ir kalcija. Jā. Nu, ja bojājās zobas, skaidrs kalcija nav. Jā, kalcija nav. Un līdz ar to arī no tā cieš nervu sistēmu. Jā. Un mums ir, es šeit paņēmu kalcija magnija kompleksu, ir arī šie te produkti atsevišķi. Mums ir kalcija magnija kompleks un šeit ir arī D vitamīns. D3 vitamīns, ja, kas ir ļoti būtiski kalcija magnija vielu maiņa, jo tagad sākās rudens sezona, tad D vitamīns trūkst. Kalcija magnija kompleks ar D3 vitamīnu, ja, pilnīgi noteikti, ja. Tātad nākamais, par ko mēs runāsim, tas būs, es rakstīšu piektais augšā, asinsrita. Es nepaņēmu asinsriti, kas nodrošina, lai visas šīs te nervu šūnas tiktu apgādātas ar šīm vielām, ir ļoti svarīga asinsrita mikrocirkulācija, lai tiktu apgādātas ar šīm vielām. Jo, protams, ir brīnišķīgi, ka mēs visu to tā kā lietojam, ja? Bet ja tas nenonāk līdz šūnai, tad tam nav nu, ļoti liels nozīmes. Ja? Un es paņēmu tādu produktu kā AquaOx. Šobrīd AquaOx, bet arī mums ir, es varbūt šobrīd nepaņēmu, bet ko es gribētu pieminēt, tas ir, protams, ginkgo biloba un gotu kola, kas ir smadzeņu asinsrites nodrošināšanai, ja? Lai uzlabot mikrocirkulāciju un visus šos te vielu maiņas, apmaiņas procesus, lai smadzenes funkcionētu pilnvērtīgi. Ja? Tātad AquaOx, ginkgo biloba, tošiņ šo vārdu. Daudz zin un gotu kolu, tie būs šie te produkti, kuri palīdzēs nodrošināt asinsriti. Un starp citu, ar asinsritas problēmas rada kalcija magnija trūkums, jo viņi arī atbild par spazmiem,
par asinsvadus paziņam. Tātad kalcijs un magnijs arī šiem procesiem ir ārkārtīgi nepieciešams. Jā, protams. Asins ir te jā. Par cik smadzenes šeit, es rakstīšu šeit. Ar to mēs tā kā var teikt, ka šo te sarakstu varbūt noslēgsim, jā. Tas ir H500, pareizi viņi pateica, jā, H500, jā. Jo H500, es viņu pasvītrošu. Jā. Tāpēc, ka šis produkts ir ārkārtīgi svarīgs diviem esmu pēc. Tāpēc, kad viņš pirmam, principā varētu teikt par trīs jāmesu pēc. Jā. Pirmam kārtām viņš, tātad viss šīs skābās reakcijas mazina organismu, sārmina organismu, jā, neutralizē, tātad šos te brīvos radikāļus, un visas sliktās vīles, man jāsaka tā, visus tos, vēl ka parādīs visus tos draimus, vienbrīz viss, ko mēs apēdam, man tieši tā arī jāsaka. Un nākamais, ko viņi dara, tātad sārmina, mikrocirkulācija diezgan būtiski uzlabos, šeit būs arī pentokāns, jā. Bet, nu, par cik mēs par bērnu praksi runājam, tad pentokāns, un tas, tas būs, tā būs arī smadzeņa enerģija, jo smadzenes ir enerģētiski visspēcīgākais enerģētiskais orgāns, kas arī visvairāk patērē enerģiju, un šis ir dabiskais enerģijas devējs, ja, tātad H mīnus 500 elektronu, kas nodrošina enerģiju arī smadzeņu šūnām, kas ir tik ārkārtīgi būtiski, ja. Tāpēc enerģētiski viss svarīgākais. Tātad H500. Tāpēc ar to mēs viņu tā kā neieliekam pa vienu, mēs viņu ieliekam šeit beigās, jā, tātad tas viss. Jā, un, ja ir nepieciešams, ja ir šīta situācija, jā, kad bērnam ir mācīšanās grūtības, ja viņam ir atmiņas traucējumi, tas ir tas nākošais, pie ļoti, ļoti lielās sots, tad pirmais mēs tiekam galā ar stresu. Nākamais mēs visiem ar ūdeni mazinām visu tātad šo te intoksikāciju, tiekam galā ar parazītiem, kas dzīvo. Tad mēs tātad šos te bērnam, šos te smadziņu neironus visvieglāk, visātrāk un visnozīmīgāk ir atjaunot. Un tā ir šīta šūna barošana. Ja? Ko es arī mēģinu pateikt mamām, ja? Kur man pietrūka zināšanas atkarpīt, tas bija aktuālāk. Jo bērns ir mazāk, jo šie te atjaunošanās procesi ir ātrāk, un viņi iet ātrāk un labāk. Ja? Un tās ir tā aminoskābs, taukskābs, lecitīns, omega, B-grups, vitamīna, kalcijs, magnīs. Un es šeit neesmu paņēmusi, tas gan varbūt nav ļoti jauki. Bet tāpēc es arī mazajiem bērniem iesaku, lai skarāt klubs ir ļoti brīnišķīgi divas produktus radījis džamīvits bērniem un omega 3 tieši bērniem. Jo tur ir arī tātad šie te B-grupas vitamīni. Tātad omega 3 taukskāps, ja? Tur ir tāda viela džamivitie kā holins, kas arī nodrošina pilnvērtīgu nervu impulsu pārvadi, koncentrēšanās spējas, atmiņas spējas. Tur ir fantastisks produktu sakopums, kas ir tieši pamatā virzīts uz bērna centrālo nervu sistēmu, uz viņu smadzenēm, uz viņu pilnvērtīgu attīstību. Jā, kas man liekas, saviem bērniem to nevajag žēlot, jo produkti, kurus mēs lietojam ikdienā, kurus mēs dodam bērniem, ir tukši, ir gan bez vitamīniem, gan bez minerāliem, gan enerģētiski tukši. Tāpat tās arī mēs bērns nodrošinām taukskābēm, jo vajadzētu ēst zivis, treknas zivis, vismaz divas reizes nedēļā. Treknas zivis mēs, diemžēl, rati, kad ēdam, viņas mums ir, diemžēl, slikti pieejams. Jā, un līdz ar to arī, tāpēc arī džamīvits un tāpēc arī omega. Lielākiem bērniem šis te kompleks. Un līdz ar to gan attīrot centrālo nervu sistēmu, gan pabarojot, rezultāts ir vienkārši fantastisks. Un mēs vairs nemanājam ne par veģeto distālijām. Sekmes mācībās būtiski uzlabojās, to es varu teikt pēc personiskās pieredzes, jā. Pilnīgi, kur liekas, ka, nu, neteiksim to vārdu, nekad nedrīkst teikt bezsarīgi, kur ir ļoti liels grūtības. Ja? Šos te produktus lietojot, izmaiņas ir acīm redzams. Vēl es šobrīd diezgan īsi pāriešu pie nākamajām tēmām, par kurām mēs gribējām runāt, jo es gribu dot arī vārdu Velgai. Pa centrālo nervu sistēmu, kāpēc tik plaši? Mēs gribējām pieskaties arī hormonālai sistēmai.
no centrālās nervu sistēmas problēmām cieš absolūti visas sistēmas. Un galvenās un pirmās, kuras cieš, tā ir imūnsistēma un endokrīnā sistēma. Jā, ja ir problēmas ar nervu sistēmu, tad līdz ar to uzreiz veidosies hormonālais disbalans. Šobrīd ļoti daudz jaunas meitenes no tā cieš, no menšēža iztrūkuma, no neregulāra cikla. Tur arī tiek meklēts iemesls viss kaut kur. Ir tātad dot šie te hormonterapija. Bet kas notiek ar psihi, kas notiek ar centrālo nervu sistēmu? Par to bieži vien mēs to tā kā atbīdam. Jo arī ar šo lietu, es zinu arī es pati varbūt, ja, kā mamma savā laikā, kaut arī ar augstāko medicīnisko izglītību. Es īsti nezinu, ko darīt. Es īsti nezinu, ko palīdzēt, kā palīdzēt. Un izlieko šo tēmu vai nu neredzot, vai nu atbīdot malā. It kā es meklēju šīs atbildes, bet viņas nav, es redzu, ka nav tas, ka nav tas, ka nepalīdz, jā. Un es sakā viņu tā kā atstāju, cerot, ka kaut kas uzlabosies. Visu slimību palaišanas mehānismus, tā tad ir centrālā nervu sistēma, un tā ir mūsu imunitāte. Jo, ja cilvēks ir laimīgs, ja viņš labi jūtās, tad arī viņš neslimo. Arī ar šīm tas augstēšanās saslimšanā. Jā. Man patīk, kā profesora Ansāna savā laikā teica, vinnējiet miljonu un nekad nevienā gripas epidēmijas laikā vai mēra epidēmijas laikā jūs nesaslimstiet. Jo tāpēc, kad no psihoterapijas viedokļa imunitāte ir mūsu emocijas. Jā. Tātad šīs ir emocijas. Ja bērns dārzā slimo, viņš tātad slikti jūtās, vai viņam ir kaut kāds diskomforts attiecībās ar mammu. Ja bērns slimo skolā, tad ir tieši tas pats. Tieši tas pats. Ja viņš ir komfortā, ja kurš cilvēks, kurš ir komfortā, emocionālā, viņš neslimo, tad arī šī te imunitāte. Un nākamā tēma, pie kuras es arī gribu, pie kuras es nedaudz pieskaršos, jo es jau šodien daudz runāju, tā ir, es runāju par pusauģu akni. Aknes problēmām, nu, pums, tātad, jā, kas ir tiešām par ādu, par pusauģu ādu. Mana pieredze ir tāda, par cik es strādāju šobrīd par kosmetologu, tad es arī runāju ar šīm jaunajām, visbiežāk, protams, ar jaunajām meitenēm, sievietēm, puišiem. Un mans, es teiksim tā, vienkārši esmu to tā izvērtējusi, kad ja tu parunā ar šo te jaunieti, tad pirmais, ko visi mina, absolūti vienmēr, un atkal ir tātad stress. Viņš atnāk pie manis ar vārdiem, viss bija labi, sastresojos. Man pumpas nebija, man viņas ir atkal ir ārā. Tātad atkal jau šis te stress. Mēs atgriežamies pie tā šīs te centrālās šodienas tēmas. Nākamais, ko arī jaunieši ar viņiem parunājot, ir tātad viņi paši savu problēmu saista ar cukuru. Jā, man bija burtiski vakar meitene, un viņa saka, es esmu sapratusi, tad, kad es lietoju daudz saldums, tad man šī problēma atkal no jauna parādās. Ir jaunieši, kuri min to, ka uz piena produktiem, uz maizi. Jo šobrīd jaunieši ir ļoti, ļoti kudri un izglītoti. Tikai vienkārši viņiem gribas nedaudz palīdzēt, tos domas ievirzīt pareizā virzienā. Ja? Protams, kad pusauģu gados mainoties hormonālajiem, hormonālajai sistēmai, ja? Tātad aktivizējās šie te tauku dziedzeri. Bet jāatcerās arī to, ka āda ir izvads sistēma, un visu to, ko tas organisms ir uzkrājis pirms tam, jo, diemžēl, arī jau no ļoti agrīna vecuma mēs uzkrājam un neattīramies, ja, tas arī vada ārā caur ādu. Ja, un jāsaprot to, kad ir jāsakārto tātad šis zemutakts, par kur jau es runāju, ir jāiemācās dzert ūdens, ja, ir jāsamazina cukuru daudzums un visu šo kaitīgo vielu ietekmi. Un arī patiešām tad arī ādas stāvoklis ļoti būtiski uzlabojas. Es šeit paņēmu, manuprāt, tādus jaukākos produktus no korāla kluba. Tas ir sudraba ūdens, kurš ir ļoti labs kalosijums izmantojums, ja jau ir šī akna un mums ir nepieciešams kaut ko darīt.
Ja kā sprejas, kā losjoniņš, jā, ko notīrīt seju. Jā, viņš ir iespējams lietot. Un emūt auk ar tējas koku, jā, pie aknas problēmām. Gan saudzē ādu, gan arī atveseļo, jā, šāds te neliels tāds produktiņš. Man liekas, ka es par visus produktus tātad pieminēju. Ā, gotu, ā. Bija. Ā, folskāda arī pie depresijā. Un cinks ir arī neirālu mediatoru darbībai. Jā. Tā kā tā. Un ko mēs vēl varam ieteikt, tātad, kas attiecās uz neironu barošanu. Brīnišķīgs produkts ir, ko man ģimene arī ir iesiemījis dēlī dalīšas. Jā. Tātad šis te ir proteīna kokteils, kas sastūt gan visas minerālvielas, gan vitamīnus, gan arī kolagenu ar sol. Un ar ko šis produkts ir brīnišķīgs, viņam ir klāt pievienots augsts stevija. Un šis te kokteils ir šķietami salds, bet viņam nav ne grāma cukura. Jā? Un man tiešām mazais dāls, kuram, protams, arī prasās cukuru, kuram ir ļoti grūti atrunāties, ir atradis savu laimes formulu šajā kokteilī. Ja? Jo viņam ir sajūta, es esmu mierīgi, jo viņš nav uzņēmis ne gramu cukura, bet no rīta viņš ļoti labprāt lieto šo kokteili, īpaši no rīta, kad ir jāsteidzās, kad ir jādodās uz skolu, viņš ir saņēmis savu neironiem visu nepieciešamo barošanu. Šeit gan nav paukskāps, jā? Ja? Tas dod papildus un nav uzņēmis ne gramu cukuru. Bet obaltumvielas, aminoskābes, tātad vitamīnas un minerālus. Un mums ir arī jaunais. Tad ir absolūts nogurums, un smadzenes atsaka. Smadzenes vairs negrib strādāt, un organismas nogurs. Jaunais energizers, dzēriens, ļoti garšīgs. Un šeit ir pamatā B grupas vitamīni, vineta, un vēl kas šeit ir dažādu vielu saucamā sinerģija, kas nodrošina enerģiju, ne kā enerģijas dzēriens, jo pusoģim arī ļoti iecienīgi ir enerģijas dzērieni, bet šeit pamatā ir B grupas vitamīni. Šeit ir vielas, kuru kombinācija rada šo te enerģijas pieplūdumu, bet tam nav nekāds sakars ar enerģijas dzērienu. Tāds brīnišķīgs produkts. Tā, tas ir tas, ko es gribēju pastāstīt, un mums ir palikusi vēl trešā tēma. Tas ir sports, jo man liekas, ka jauniešiem ir ļoti aktuāls arī sports, bet vēlgi pastāstīs par tādu pareizo priekšstatu, lai sportošana nekļūst par otru par problēmu, lai tā ir tiešām veselība, nevis problēma. Jā, paldies, labvakar visiem. Kas ir sports? Viens ir tas, ka mums vecāki ņem nost gadžetus. Es arī esmu trīs bērnu mama, protams, kad es arī negribu bērniem dot gadžetus, telefonus, visu. Tātad mēs ejam sportam. Bet tie sporta veidi ir dažādi. Ir tas veselīgais sports, kur mēs paskrienam, pavingrojam, elpojam svaigu gaisu, pasteigs un tā tālāk. Tad ir normāla mikrocirkulācija un vispārējais, ko arī Ivetiņa tā kā stāstīja. Bet tad ir, kas iedalās jau profesionālajos sportos. Un principā jau paskatoties uz to profesionālo sportu tādā ilgtermiņā, kad cilvēks jau tiešām ir nodarbojies, jau tas jau ir tā kā pa pieaugšējiem, ja, bet nu, tas sākās no bērnības, tad faktiski, diemžēl, ir jāatdzīst, ka šie cilvēki ir palikuši pa invalīdiem. Ja? Jo, tāpēc, kad arī ļoti daudz sporta treneri, tāpatās mēs ļoti plašai runājām par vecākiem, kad nepasaka elementāri, kad ir jādzer ūdens. Elementāra lieta – ūdens. Ja? Jo tāpēc, kad arī smadzenes tātad sastāv 90% no ūdens, bet viss pārējais, kas ir mūsos, ir tāpatās mēs vispār visi 70% sastāvam no ūdens. Jebkurš process, jebkura mikrocirkulācija, jebkuru šo un pārvedu, viss pārējais notiek tikai ar ūdeni. Kas tad mums, un arī kas ir sports? Tā ir pārslodze. Profesionālais sports, jā, jo mēs kārtīgi jau. Piemēram, visi motokrosi un tā tālāk, kur mēs lecam, triecamies, to es ļoti labi zinu, jo man vīrs un dēls nodarbojās ar motokrosu.
Tas ir locītavs, visu laiku tas ir saites, tas ir locītavs, tas ir jebkas, kas nepārtraukti tiek izsists ārā, ja? Un mēs jau to visu varam ļoti limitēt izturēt, jo mēs jau cilvēki neesam no gumijas uztaisīti, ja? Mums par to ir nu, ļoti laicīgi jādomā, un es esmu vispār pateicīga visumam, ka man šī zināšanas jau ir tagad. Kad es saviem bērniem to iedotu tā kā jau no mazotnes, kad es zinu, kad nākotnē es viņu spējušu pasargāt, ja, no dažādām traumu sekām un vispārējā. Ja, tātad tas ir, tā ir pārslodas traumas, ja, un faktiski sports tā ir ekstremāla slodze. Es neesmu pret sportu, bet ir jā, gudri jāsporto. Vajag sportot, bet ir ļoti gudri jāsporto, jā. Un tagad arī ir Facebookā un visur, visi mēs tur fočējamies, tur tāds muskulis, tāds dibens, tas, selfijus taisam, skrienam visu, daram, kačājamies kārtīgi. Un man ir arī pazīstams meitenes, kas pēc šādiem ļoti... Es to uzskatu, ka tā ir agresīva izpausme pret sevi, ir palikušas bez cikla, ir izkrituši zobi, 23 gadu meitenei, zobi sāk krist, jā, mati sāk krist, nagi lūst, tāpat ir veģetatīvā distonija, tur ir vesela virkne, kas notiek ar šo cilvēku, un pēc tam, protams, tad, kad mums šis intensīvais sports ir beidzies, mēs smuki izplūstam. Starp citur, es ļoti intensīvi nodarbojos ar sportu līdz augšu skolai, un es tajā laikā nesapratu, kāpēc es ļoti, ļoti izplūdu. Tas tīri dēļ sporta viss notikās, jo man nebija tik gudri. Vecāki piedodiet, lūdzu. Cik es, jā? Tas tāds joks. Nu, lūk. Kas, principā, kas notiek arī tad, kad mums ir šīs ļoti lielās pārslodzes? Kas cieš? Sirds, aknas, virsnieru bojājumi, jā, smadziņu bojājumi, hormonālie un imūnsistēmi. Jo ļoti bieži arī ir, kad meitenes tātad grib sasniegt šo skaisto ķermeni, jo tāpēc, ka tas ir, tam tā ir jābūt. Un kā Ivetiņa arī stāstīja, tas ir no šīs psiholoģijas viedokļa, jā, jo tāpēc, kad visi teica, visi bakst, ka tas ir etalons, man tādai ir jābūt. Viņa aiziet, zālē pavada šīs daudzās stundas un beigās vienkārši saslimst, jo imunitāte atsak, jo viņa iet pārslodzē, viņa iet uz nākotnes resursu. Faktiski viņai šā resursa nav. Ja? Un līdz ar to, piemēram, arī, ja mēs lietojam ķīmiskos preparātus, lai mēs kaut kā noturētos, jo mums jau vēl kā jauniešiem ir viss šis mācību process, ja, kas mums dod galvā, jo mums ir vajag ļoti labas sekmes, mums ir jābūt gudriem, mums ir labi jāmācās, mums ir labi jāizskatās, mums ir tik daudz to etalonu, ka tas nabaga bērns ar to vienkārši netiek galā. Un, un tad sāk lietot šīs ķīmiskos preparātus, kas pilnīgi arī faktiski no šūnas izsūts visu to ATF, visu to rezervi jau, kas tur ir kaut kāda bijusi, gan tā pati jau sāk tiek izsūkt, ja, un tad faktiski pusaudzis bērns jau dzīvo uz tādu nākotnes resursu, līdz ar to viņš ļoti ātri pēc tam novecos, un tur aizies visi tie bioķīmiskie procesi. Ā, tur sāks. Jā, nu visi tur sāks. Jā, protams, tāpēc, kad akna, jā, arī nefiltrēs, un tad daudz kas nav arī. Nav laimes vairāk, viss ir. Nu jā, viss ir tāds, tātad, bet ko mēs varam darīt? Mums ir brīnišķīgas lietas, ko mēs varam darīt. Arī, ko Iveta minēja, ļoti labā lieta, iemācamies dzert ūdeni. Jā, iemācamies dzert ūdeni, dzīvu ūdeni, kur ir arī iekšā, ja man šeit ir ieliktas korallīts, man tāda pudele ir visu laiku. Un kā tad mēs bērniem varam rādīt piemēru tikai rādot sevi? Jo man pat mājās tas netiek apspriests, kad ir jādzer ūdens, un tas tā ir jau norma. Un kāpēc ūdeni tieši pie sporta, kāpēc šajā tēmā? Tāpēc, kad asins normālais pH ir 7,43, pie 7,1 cilvēks jau mirst.
bet tad, kad mēs ļoti intensīvi sportojam, mēs visu laiku saskāpstam. Jā, ļoti daudz ir dzirdējuši vārdiņu pienskābe. Mēs skāpstam un līdz ar to tas arī tas muskulis, muskuls ir uz hidrolikas principa. Jā, ja viņš saskāpst, arī daudziem labiem sportistiem, viņiem visiem ir masīri, ko viņi dar pēc tam, jā, spiež to pienskābi ārā. Ja šī pienskābi ļoti, ļoti daudz uzkrājās muskulī, viņam jau nav vairs tas resurs, kā sarauties un atlaisties. Un tāpēc mums ir, kad mēs tur nosportojamies, noskaidām pa zāli, un nākamā dienā domājam vispār, kā nu tās gulcis izkaut ārā, šitā ceļamies. Jā, arī jaunieši noskaidās. Ir ļoti vienkārši jādzer ūdens. Ūdens, kuram tiek pievienots arī H500. Ko tad dar šis dzīvais ūdens? Viņam ir klāsteri. Tās ir tādas kabatiņas, kur viņš paņem visu pienskābi, visu tie saskāpšanās procesu, viņš sevi paņem un izvada smuki ārā. Jo tu vēl, kad ir jāsaprot, ka visi izvadīšanas procesi, viss notiek tikai un vienīgi ar ūdeni. Cita varianta nav, to pašu arī teica Iveti. Ja? Un es gribu parādīt... Ja? Es domāju, vai tu rādīsi? Jā, es rādīšu. Es gribu parādīt vienkārši ļoti uzskatām. Man arī... ir ļoti daudz sportisti, kas lieto H500. Un viņš, viens sportists arī šodien, viņš visu laiku, kā atsāk sportu, tā viņam vai to H500. Viņš saka, es nesaprotu, vai tas ir kaut kāds placebo, vai kas. Un viņš palīdz. Es saku, nē, tas nav placebo, tas ir tiešām viņš palīdz, jo viņš izvada ārā sporta laikā arī tātad ir šī pienskābe. Otrkārt, mums paliek ļoti, ļoti biezas asinis. Ko nozīmē, kad paliek biezas asinis, kāpēc arī paņēmu pentokānu, jā, jo ir mums viss ķermenis, sirsniņa, smadzenes, viss mums sastāv no mazajiem kapilāriņiem. Faktiski, ja jūs paskatītos skeletiņu, viss ir mazie kapilāri, smadzenes, viss. Un arī šim jaunietim pēc sporta viņam taču ir jāiet vēl mācīties, jā, viņam vajag visu pārējo. Un tad, kad asinis ir ļoti, ļoti biezas, kas notiek sportošanas rezultātā, neapasiņojās nekas vairāk. Ja? Mazajā kapilārā ieiet viens eritrocīts. Un tad, kad asinis ir biezas, viņš gribot tur nevar ieiet. Līdz ar to tad arī sākās ot, mācīšanās problēmas un viss pārējais. Lai mēs no tā izbēgtu, tad arī mēs dzeram gan ūdeni, gan H500, un ja pavisam traki ir, tad pentakānu, nu viens ceturtdaļu vairāk bērniem nevajag dot, jo ir ļoti labi rezultāti ar pentakānu, tieši uz mikrocirkulāciju. Tātad šis ir jolts, tas ir tāds uzskatāmi, kas notiek, tad, kad mēs sportojam, tad, kad mēs saskāpstam, tad, kad mēs stresojam. Pilnīgi visi šie procesi arī, ko Iveta stāstīja, ir saskāpšana, nepārtrauktā saskāpšana. Ja? Tie ir vat, visi tie tās draziņas. Var redzēt? Jā. Tās ir tās visas draziņas, kas mūsos ir iekšā. Un tad uz nakti mēs varam lietot H500 aizvērtā veidā, ejot gulēt, lai ir jāatjaunojās. Ja? Bet no rīta es parasti viņu lietoju atvērtā veidā, pieberot klāt. Ja? Un šī ir... Pieberasim visu, bet faktiski ar tādu jau mazu degu. Jau pietiek. Ja? Un šeit mēs redzam, kā mēs sasārmojamies. Ja? Mēs paliekam sārmājami. Un līdz ar to, kad mēs paliekam sārmaini, mums atkal tiek atjaunot visu orgānu darbība. Asins paliek šķidrākas, jā, viss tiek izvadīts un mēs paliekam sārmaini. Mēs uzreiz jau mums ir spēks. Un kāpēc vēl mums ir jābūt sārmainiem? Mums vajag organismam skābekli. Un līdz ko mēs neesam sārmaini, mēs esam saskābuši, mums nepieiet nekur skābeklis. Jā, uzreiz mēs nogurstam. Sapīkstam. Nu, sportisti arī nomirst. Jaunieši arī sportisti. Jā. Mirst trasēs pēc, tieši pēc sacensībām. Jā.
Tas nav tikai stāsts par mēs tur kaut ko tur padzersim, lai vairāk enerģijas, bet tas ir dzīvības glābiņš bieži, vai ne? Jā, tas ir īstenībā ļoti bieži dzīvības glābiņš, tāpēc es nu, ļoti iesaku, kas profesionāli. Mums ir, īstenībā mums ir ļoti daudz, kas Koraļu klubam tieši piesaistās jau vecāk arī, paldies Dievam, paliek ļoti izglītoti. Un sāk rūpēties par bērnu veselību arī jau pirms sporta mums ir triatlonisti arī, jā, un viņi saka, pat rezultāti jau ir citi. Latvijas bērniks, tagad jaunieši jā. Labi rezultāti pēc Koraļu programmas. Pēc Koraļu programmas, kā mēs ejam. Jā, tieši tā mums ir ļoti daudz sportisti, kad vecāki saprot, kad nav varianti, jā, kad savādāk tas bērniņš nevar, jo tieši tāpēc arī kā Iveta minēja, kad mums jau tā pārtika, viņa ir tāda, kāda viņa ir. Nu, mēs nevaram vairs dabūt tos visus zaļumus, jo tagad, lai mēs šķiedrbielus uzņemam tik, cik mums vajag, mums ir jāpēd 72 kg salātus dienā. Nu, vat kā tieši to izdarīt, jā, tas nav iespējams vienkārši. Nu, lūk, tā kā tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai mums organisms, ķermenis visu laiku, jā, lai mēs esam, mums ir, mēs tā kā sārmojamies, jā, lai mūsu pH ir sārmains. Principā tad arī ļoti svarīgi sportistiem tātad ir leptins, arī kā, jā, fosfolipīdu taukskaps, cita arī domā arī pie notīvēšanas procesiem, pie vispārējā, visus taukus, visu nost. Īstenībā pilnīgi nepareizi to nedrīkst darīt, jā, jo mums ir tiešām fosfolipīds un taukspakāpes, tas arī ir dzīvības un nāvs jautājums, jo tāpēc, ka organisms lectīnu atdod tikai pie miršanas. Tie lectīnu atdod pašu pēdējo, lectīnu un holīnu, kas ir ļoti svarīgi, jo arī es varbūt neatkārtošos tik ļoti daudz dzīvēt arī stāstīju, jā, pie visām pārvedēm, pie visa lectīns ir ārkārtīgi svarīgs, tāpēc arī sportistiem, principā, arī ir jābūt ar ļoti noturīgu psihi. Jo ir ļoti daudz sportisti, kas sagrauj savu rezultātu, jo viņam nervi neiztur, ja? Tātad, ja šeit ir kaut kur kaut kāds caurumiņš, viņš impulss nepārvadās pareizi, viņš uzreiz, viņš var pēkšņi uzvesties neadekvātu, viņš nesaprot, kāpēc. Vienkārši ir jāsaprot šī visa schēma. Ja, un ja mēs sportisti lietojam klāt lectīnu, tad vajadzētu būt ar viņu viss kārtībā. Un asimilātori, ko es arī ļoti, ļoti gribu pieminēt. Asimilātors, viņš principā ir kā ferments, auga izcelsmes ferments. Fermenti, kas šķeļ ļoti daudz. Šobrīd bērni arī dzimst jau var bojāt fermentatīvo sistēmu. Arī mani ir tādi paši bērni, kur tālāk izraisās alerģijas, bet par to es šoreiz nerunāšu. Bet arī pie sportista, ja, kad asimilators arī palīdz attīrīt asins. Tāpēc no rīta es viņu iesaku gan sportistiem, gan jebkuram cilvēkam, jo mēs jau dzīvojam visi stresā. Nu, lielākā daļa. Varbūt kāds, kas mežā akurāti, tas nedzīvo stresā. Tātad H500 taisīt vaļā ūdenī asimilatoru, ja, iedzert un vēl lectīnu uzdzirturs. Principā mums tāds ir Koraļu detoks komplekts, ko ir profesori Patha Mutnikovi arī izveidojuši, jā, tieši balstoties uz cilvēka fizioloģiskajām vajadzībām. Tā kā asimilātori arī, lai neveidojās holesterīns un tā tālāk, tad asimilātori ļoti labi lietot un lai palīdz šķelt pārtiku. Tas ir tāds mēs esam tumšā lauka mikroskopā arī skatījušies, kā cirkulē asins tieši tad, kad šos produktus saliek, ja, ja cirkulācija mazajos kapulāros ir ļoti tāda bēdīga, tad burtiski iedzerot šos produktus pēc pusstundas ļoti smuki apasiņojas. Mēs redzējām, tas bija Baltkrievijā, ja, profesori Patha Mutnikova rādīja tādu brīnišķīgu sižetu. Tas nav, ka mēs te izgudrojam, tas viss ļoti smuki tika parādīts uz aparātiem. Nākamais, kas ir, tad, kad mēs visu laiku pievēršamies pie sārmošanās, kas arī ir tātad dzīvībai svarīgais jautājums, nākamais ir attīrīšanās. Pirmais, ko sportistiem ir jātīr, tās ir aknas, ne tikai sportistiem, mums visu laiku visiem ir jādomā par aknām.
Jo aknas tā ir tāda nenormāli liela laboratorija, kura pārfiltrē visu, visu, ko mēs arī ēdam, ko mēs dzeram, ko mēs visu sliktu daram, to aknas filtrē. Un kaut kādā mirklī viņas saka, stop, mīļa, es vairs nevaru. Tad vēl pieslēdzās nieres, un tad, kad jau nieres vairs nevar, tad jau tas viss sāk nākāja, bet arī teica, caur ādu. Tad jau redz, kad jau viss jau. Aknā mums ir brīnišķīgi produkti Fanetox. Jā, Fanetox, Artišox. Principā aknas var atjaunot, ja no viņām ir palicis kaut 3%. Kā bija vieta, bija Fanetox, Artišox, tā arī bija. Un Zaferāns. Jā, viņus lietojot kopā, principā kaut 3% no aknām ir palicis, tad viņus var atjaunot. Un sportistiem aknas tas ir ļoti svarīgi, jo visi, kas ir profesionālajā sportā, viņi taisa to aknu ķubāžu, jā, kad viņi dzereļa, silda visi, jo viņi zina, ka viņiem ir aknas jātīra, jo jādabūna ir ārā tas, kas organismā ir sintezējies un izveidojies viss sliktais. Un ļoti svarīgs ir attīrīšanās. Iveta arī pieminēja, jo faktiski, kā mēs redzam, tas viss iet roku rokā. Ja? Arī, ja mēs tomēr sportojam, ejam uz skolu, tad arī roku rokā mums ir obligāti jātīrās. Uz pašu startu sportistus mēs netīram, tīrīšanās vajadzētu beigt 2-3 nedēļas pirms starta. Ja? Jo tad ir jau jāatjaunojās, lai mēs dabūtu maksimālo rezultātu. Mēs varam attīrīties dažādi. Ir, kur ir melnais rieksts, ķiploks, jā, obligāti jābūt ir papaijai, fermentam klāt, vai tas ir papāja, asimilators vai digistables, jā, tas ir pēc vecuma un pēc vajadzības jāskatās. Lai raksta tev. Jā, tad tur ir jau speciālas programmas, kā attīrās vai nu veselais zaru trakts, vai nu kolovada īstenībā. Ja jau mēs ejam profesionālajā sportā, tad obligāti vajadzētu pēc ļoti intensīvām sacensībām iziet kolovadu ar 4 dienu neēšanu, bet apšā laikā šūnu uzturs tur ir sagatavošanās, to arī informācijas ir ļoti daudz viskaut kur. Jo tieši tajā brīdī strādā imūnās šūnas ļoti intensīvi un visu slikto tā kā palīdz izvadīt ārā. Un nākamais solis, kas ir ārkārtīgi svarīgs, ir atjaunošanās, šūnu uzturs. Un viens no tādiem svarīgākajiem ir šīs aminoskābes protivitī, ko arī Iveta stāstīja, ja? Jo principā ir 7 šīs neaizstājumās aminoskābes, ko protivitī sintezē pa 28 aizvietojumām. Un ja kaut viena aminoskābe nav, tad kāds process jau mums uzreiz izjūk organismā. Un aminoskābes ir kā režģītis, ja, kur tā kā, uz kura bāzes bāzējās visi tālākie procesi, lai notiktu, piemēram, bez aminoskābēm cukurs kaut kur var organismā mētāties, ja, jo aminoskābe tas ir transports, kas visu aizgādā, piegādā šūnā un saliek visu pa vietām, kur visu vajag. Un īstenībā aminoskābes arī ir ļoti liela saistība ar nervu sistēmu. Es to arī ievēroju pēc savā dēla. Un kas man patīk arī šiem aminoskābiem, ka viņām nav šie katabolie procesi, ja, tie procesi, kas ir tā kā jāizvada, organismam nav lieku uz to jāstrādā. Iedzerot protivitī, pēc 23 minūtēm viņš ir jau uzreiz iekšā šūnā, ļoti, ļoti ātri, un ir tikai 1%, kas organismam ir jāizvada. Jā, viņš ir, organisms viņu uzreiz izmanto vajadzībai, vai nu sportam, vai visam pārējiem, es vienkārši pēc sava dēla ievēroju, kad tad, kad viņš iet uz startu, es rādījusi meitenēm bildes, viņš brauc motokrosā, tad, kad viņš iet uz startu, viņš vienkārši izslēdzās. Viņam nāk miegs, viņam ir tik ļoti liels stress, kad viņš sāk prasīt ēst, vai viņam sāk nākt miegs. Un es viņam vienkārši iedodu protivitī, es jau to zinu, un jau braucot, jau es viņam iedodu protivitī, un man ir vienkārši cits bērns. Viņš var nokoncentrēties, viņš var savākties, viņš var labi startēt. Uzreiz var redzēt, ja tā uzmanīgi paskatās, kad organisms savādāk funkcionē.
Tā kā ir arī spirulīna un chlorella, ko var lietot kā aminoskābes, ja, bet protivitī tieši sportā, nu, viņš ir visjaudīgākais, ko es esmu redzējis, un sportisti, tātad uz 10 kg viena tabletīte, tad tur ir jāskatās mazajiem sportistiem, kā viņiem vajag. Bet principā tas būtu tāds ļoti obligāti vēlamais. Ļoti obligāti vēlamais, ja mēs arī vēlamies bērnam to labo rezultātu. Nevis mēs vēlamies, ja tas bērniņš grib to rezultātu, ja viņš pats grib to sasniegt. Vienkārši tas mūsu uzdevums kā vecākiem ir būt kā eņģelim viņam blakus un palīdzēt ar tiem mūsu instrumentiem. Un lai viņš pasam arī ir, tā ir mūsu nākotne. Bērns, tā ir mūsu nākotne, jo kurš tad cits par viņu parūpēsies, ja ne mēs? Mēs viņam varam iedot to labo startu, tad, kad viņš augs lielāks. Un īstenībā es varu arī pēc saviem bērniem pateikt, kad kā nāca tagad rudens, viņi uzreiz prasa attīrīšanos. Vienkārši paši atnāk un saka, mamu, kad tu mums tīrīsi vēderiņu sārā, ja? Bet viņi jau ir tik pieraduši, viņi instinktīvi. Es tieši nodomāju, nāk rudens, viņi arī nodarbojas ar sportu un visu, un ir pienācis laiks tīrīt, jo viņi grieza zobus un vispārējais, saprotu, ir jātīra. Un viņi vienkārši atnāk un paši tā kā instinktīvi, jo tā kā ieklausamies mūsu mazojos sportistos, lielajos sportistos, bērnos, viņi mums ļoti daudz ko pasaka priekšā. Tā kā varbūt kaut kas ir piebilstams, tā ļoti, ļoti ātri, jo arī pie tās pašas, pie protivitī, pie atjaunošanās, jā, tāpatās mums ir taukskābes, kas ir lecitīns, jā, tad arī aminoskābes, taukskābes, omega, B grupa, jā, tas pats jau arī ir, kas visu, kas atjauno šūnas, ir šūnas uzturs, aminoskābes, jā, vitamīni, mikro, makro elementi, ja dzersim uz laiku dzīvu ūdeni, tad arī mums ir 70 mikro makro elementi, kas šeit ir iekšā, kad jau ir ļoti daudz lietas, pa kurām vairs nav tā kā jāuztraucās, vienkārši dzerot dzīvu ūdeni. Jā, paldies! Es gribēju par poru hormoniem varu pārstāvēt? Jā. Es gribēju pateikt par hormonu darbību, nu par jauniešiem hormonu darbību. Ja mums liekas, ka visi tie jaunieši uz ielas izskatās vairāk vai mazāk normāli, mēs, nu, īstenībā pārāgri priecājamies, jo statistika un zinātniskie pētījumi liecina, bija paņemti veseli tur 1000 jaunieši, jā, 18 gadu vecumā gan zēni, gan meitenes, jā, un mērīts viņu hormonu līmenis, jā. Un ko viņi bija secinājuši šie te zinātnieki, kad praktiski 80% puišu bija pazemināts testosterons un paaugstināts estrogens, ja, un meitenēm tieši otrādies, ja, viņām tātad sievišķais hormons bija pazemināts, bet bija palielināts vīrišķais, ja. Un ko tas liecina? Tā ir ļoti, ļoti satraucoša tendence. Pirmkārt, meitenēm jābūt estrogēnam, lai viņas būtu labas mātes, lai viņām visas funkcijas veidotos pareizi, lai viņas varētu iznāsāt veselus bērnus, ja. Vīriešiem, nu, teiksim, zēniem vai jauniešiem ir vajadzīgs testosterons, lai viņi būtu veseli tēvi, lai viņi nebūtu nepareizas orientācijas galu galā, ja, gan vieni, gan otri, lai viņi varētu redzēt bērnus, lai viņiem būtu tas testosterons, kurš viņiem nodrošina imūno aizsardzību, lai viņiem būtu testosterons, kas rada viņā veselīgu vēlmi kaut ko sasniegt, aizsargāt, veidot vispār ģimeni, ja? Aizsargāt savu sievu, būt riktīgam vecim. Ja? Tātad, ko tas nozīmē? Ka mēs ar to savu dzīves veidu nepareizo, ar to sārmaino, ar to skābo pārtiku, ar visiem tiem dzērieniem, ja? Esam sagrauši savu jauniešu pamat bāzes vispār elementu. Ja, kas viņiem pēc tam ļoti spēcīgi atspēlēsies, ja, ja ne tuvākā, tad tālākā nākotnē, ja, jo tās ir satraucošas tendences. Mazajiem bērniņiem jau mēs varam novērot, ja, arī viņiem jau ir hormonu disbalans bieži vien no šīm te nepareizā ēdienā, no tās visas nepareizā dzīves veida, ko mēs paši viņiem arī piedāvājam. Ja. Un
Tieši tāpēc arī Iveta jau visu laiku teica par to skābi sārmu līdzsvaru, ka jābūt sārmainiem, ka jādod tā sārmainā bāze, jo tikai sārmainā vide strādā mums pareizie hormoni. Ja? Kā mums nav sārmaina vide, tā momentā sāksies hormonālais disbalans. Ja? Estrogens pārvērtīsies par testosteronu un pa šlopa iehala un sākās viss. Ja? Un tikai sārmainā vidē strādā imunitāte un tā tālāk. Tā kā mēs te varam, teiksim, runāt, cik grib, ja kā man arī saka citi. Bet vot, profesors Danilāns teica, ka nekādi vitamīni nav jādzer. Ja? Nu tad, lai viņš parāda, kur viņš ņem, kurā uzturvielā ir 40, vai nu teiksim, kas ir cilvēkam jāpēd, lai cilvēks dabūtu 47 neaizstājamas uzturvielas dienā. Ja? Japāņi to jau sen aprēķināja 65. Gadā, ka no mūsdienu pārtikas mēs varam dabūt visas uzturvielas tikai tad, ja mēs apkopojam 72 kilogramus visādu ēdienu. Un tad mēs varam izspiest to, kas vienā dienā vajadzīgs. Ja mums viņu vajag, ja, teiksim jau cilvēkiem, kas ir izveidojušies, tad kā vajag jauniešiem, ja? Kā vajag jauniešiem, kuri mācās nenormāli, ja vienkārši pārslodzēs, ja, plus vēl viņi sporto, ja, un viņiem vajag arī resursu, lai radītu, teiksim, nākošo paaudzi. Tā kā paldies, meitenes, par to bēmu, vispār viss ir, viss, man liekas, ir vērtīgi, noderīgi un... Divetiņa pabeidzat. Man saku paldies par visiem par to, ka klausījāties. Man liekas, mēs šodien izrunājām tiešām ļoti vērtīgu tēmu. Un paldies arī Vinetai par papildinājumu, jā, tātad par šo hormonālo sistēmu. Tā kā un galvenais, es gribētu tiešām aicināt novērtēt, cik tas ir ļoti svarīgi rūpēties par saviem bērniem, ka mums ir šie instrumenti, mēs arī to visu jums šodien centāmies parādīt, ceru, ka jums tas viss noderēs, un tas arī atvieglos bērnu dzīvi, viņu, kā saka, eksistenci pasaulē, ja, jo ja viņi labi jutīsies un būs veselīgi, ja, tad arī būs veselīga jaunā paudze, pēc tam nākamā paudze, jā, un mums būs prieks, un nebūs jācīnās ar sakām, slimībām un problēmām. Paldies visiem!